Pamatīgu devu lepnuma, pašapziņas un arī sajūtas, ka kopā varam, vakar visai Latvijai sarūpēja mūsu hokeja izlases spēlētāji, vēsturiskā spēlē pārspējot Zviedrijas valsts vienību. Latvija pirmoreiz spēlēs pasaules čempionāta pusfinālā. Un skaidrs, ka pa kādam jaunam sirmam matam, notirpušiem īkšķiem un krietni nogurušām balsts saitēm rīt un parīt piedzīvosim. Arī Latvijas televīzijas tiešraidēs un jūs katrs pie saviem ekrāniem. Šodien hokejistiem atpūtas diena un arī lielai daļai Latvijas kā tiktu uz Tamperi diena. Lielie hokeja svētki turpinās, jo tas, kas vakar notika arēnā Rīgā, izskanēja visā pasaulē. Un to, ko vārdiem tiešām grūti aprakstīt, apkopoja Dāvids Freidenfelds. Centās pārteikt. Vārdi! Dāns Ločmelis būs Latvijai pirmos vārtus šajā spēlē. Arēna pilna, fanzona pilna un noskaņojums labs kopš pirmās spēles minūtes. Brīdī, kad Latvijas izlase starp Zviedrijas izlases vārtu stabiem raidīja ripu, šķita, ka sirds klauvis no sajūsmas piemeklēs daudzus. Un tad, trešais periods, Latvija vadībā 2-1. Mums skaitliskais vairākums un ripa lidos Zviedru vārtos trešo reizi. Un pēc vairākām satraukuma pilnām minūtēm uzvara. Komanda uz ledus, komanda tribīnēs, komanda valstī. Kopā mēs esam visstiprākie, un tas arī parādījās šodien. Ja vienalga, cik meistarīgi, cik labi, bet ja nav komanda un jau dvēseli, tad nevar vinnēt. Mums viņa ir, un mēs ejam tālāk. Mēs to jūtam, jūs mūs stumjat uz priekšu, un jūs mums sagādājat tādas emocijas, ko mēs nekad dzīvē neaizmirsīsim. Mēs esam ierakstījuši vēsturi liels burts, ja, bet tās nav beigas. Medaļas! Medaļas! Atbalstītāji balsis Rīgas ielās vakarnakt skanēja ilgi, un pie Zviedrijas vēstniecības ziedu klēpjus nesa daudz, sakot, hokeja vēsturē ir jauna lapuse. Par vakar svinībām Rīgā plašāk stāstīsim panorāmā. Dāvids Frenefelds, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.